Hei jau visiem skatītājiem, šeit jums ir Hero LV, un tagad mēs spēlēsim GTA 5 online, kaut kādu trasi, kurai bija jābūt pēc īstenības BMX trasai, bet kāpēc ar mocis, nezinu. Davai to redzēs, malc. Tā man jāgriež ar šito pusi. Un šādas trases man gan patīk. Tas ilgi meklē šitā skats. Un labi tas, ka es varu viens pats, nevis ka man kaut kas mais. Kā labi es iziešu šito. Oh, fuck. Uzreiz ratā jārā. Nu, tu jau speciāli sataisīts. Nu, šitais gan ideāli. Man šādas trases, vat, šīsti patīk, nereāli labi. Bāms. Tā uz nākamā. Tā ir. Un pēc tam es varēšu tikai mocis vai ne ar kaut ko. Ar BMX. Ko tu dirs? Tu jobans esi? Nu, ka pisās ārā no šeienes. Kas man vakar cilvēki bija? Es GTA 5 spēlēju, ierakstīju mierīgi. Un man pēkšņi nomainījās burti vienkārši uz klaviatūras, kas tas prikol. Stāsts pirmo reizi. Tā. Pēc gan normālāk kaut kā jāaizie. Es huvizu. Tā, okei, nice. Ā, tagad ar X-iņu maucam, jā. Ko uzbūstojās uzreiz? Galvenais nesaškarēties tagad. Tagad ar mašīnu būs. Vai ratā uzreiz? Nice. Cik diez viņi ir lieli tā kārt, es nezinu. Nu, to gan es nezinu. Bet videoklipi man gan izlaižās tā kā reizi gada uz kanālu. Tā, ūdens. Nu, šitais easy, vispār. Es teicu. Nē. Ā, es teleportējos, nice. Tā, okei, es atkal teleportēju. Kas tas bija? Neizplēt, nu vajadzēja izplēst, ot, kas bija. Nu, tagad labs gabals būs jāskrien. Un tur atkal augšā gaņo. Jē. Var redzēt. Un tālāk arī man jāskrien, vai? Tā sanā. Tā, es varu te, jē. Tad liksam. Jump vienkārši. Ir nice checkpoints paņemts. Kam viņi ielika tur dūmas? Domā, ka es neredzēšu kaut ko, vai? Un... Ā, es lejā varu noskrēt. Nice.
Un šitā ir normālā trasa, cits trasa tās attaisītas, kuras neiet vai kaut kā nedataisītas līdz galam. Kaut kas viņām nav citreiz, tā kā... Nā, es atkal ar X. Wow! Nē! Es jau domāju, šai šķērdā nasatīšu. Man bija šāpiebremzē. A kā man pārlikt? Ah. Ar space. A kā ietupīt? Nu, jeloh. Labi, ok, ņemam uz atpakaļ. Nevar spaidīt tā kā gatavies Andrejas. Jā. Nice, tagad to dēšu. Ir. Ātrāk! Vai ko tu nē? Nu, vismaz līdz mašīnai tik. Tas jau man iepriec. Nu, bet tas jau ir pa Zolīdu, es saprotu. Gara trasa, ja godīgi. Nav tik, bet nu... Pietiekoši. Tā tālāk, ne? Jā, labi, ka es piebremzēju savādāk, es iekšā tiktu un tu būtu atkal jāiet no checkpoint. Bez nekāda ieskrējiena. Nu, šitais arī easy. Es mazliet es tā domāju. To bija easy. Vai es easy bija? O, šitais normāls bija arī. Beidzot tam atstam. Ko tu dirī? Viņa apkārt nevar apbraukt, vai tu? Jā, viņa sataisīšu, ka nevar. Nāc, man obligāti jābrauc par to mašu. Bet kas ir? Kāpēc nevar iziet tādu sūda karti? O, šitā jāglaidu. Nu, tas bija glaids topovīs, vienkārši man pat kā es ieglaidu. Tā, kas tālāk šeit. Un taisni man jābrauc. Tā, ok, man uz to pusi, ja. Atkal otrs aplis jātais. Tas ir true. Obligāti jābrauc ar checkpoint. Trasa es jau zinu pēc idejas, tāpēc vienalga jau kaut kā. Nā, glītās būs mums. Es pa cilvēku pārs. Jā. Yeah.
Tā tagad man uz citu aplu jādabūja cits rekords. Tagad zinu, kā iziet. Fīgi, tas ir glaidoši. Kas tur tā skan? Nāc spēlē! Es jau domāju, kas tur tā. Kāpēc viņš tā izdarīja? What the fuck? Tā, okei, okay, man tur arī cits kaut kas ir bočs kaut kā līdzīgi. Es pīs. Eit nost. Es pat šitādi nevaru iziet, kur te vēl kaut ko grūtā. Tā, nākamo. Un cilvēki, uzrakstiet komentāros, ja jūs tiksiet līdz šī vietai. Ko jūs skatieties? Kāds youtubers? Latviešu vai krievi, es nezinu, angļu. Kādi youtuberi jums patīk? Un kāds jūs skatieties? Tā. Šitā bočka. Bams un augšājs. Tur ir iksiņu. Nice. Siksiņš, nu cik neie. Vispār es nezinu, kā ar viņu var paņemt lielu ātrumu. Bet ja jums cilvēki arī ir GTA 5, tad jūs arī varat piedalīties manos video klipos. Jā, cilvēki, ja jūs gribēsiet mani uzaicināt, tad deskripšanā būs mans niks, kā mani uzaicināt GTA online. Un varēsim uzfilmēt video klips kopā. Nē, es teleportēju. Arī es tā izmigrējo logu un priekšē. Laikā pats, ja. Galīgi nav laikā. Nice. Tad es priekš tur mačī. Un pēc tam man būs atkal uz turien. Jāšķikrējās ar to mocu. Bet es gribu šoreiz iziet ātrāk nekā tā. Tad man bija laikam kādas 15 minūtes. Normāli novadīt nevar. Vai arī es esmu ritīgs nūpši tajā spēlē. Nu, to, protams, var redzēt. Tas tā nav Minecraft spēlēt bloku slikti. Tā. Šeit, pēc tam tu. Nu, tagad atkal tas ikas. Nē, es iebūstojos. Nu, ātrāk. Kāpēc? Viņš negrib mīties, kas viņam kaiš. Galīgi garām priekš man visā. No pirmās reizes man sanāca visi glūdi vienkārši. Nu, tagad neesi jābūt, jā. O, tā jau ir attieksmes dzīve. Esam taisni. Gan drīz bija to.
es. No pirmās reizes man te visi kei bija. Tā. Pēc un taisni. Nu šeit jābūt no pirmās reizes visi. Un tur tālāk vienkārši. Kas tas bija? Ko? Tā, un tagad man jābūt ar mums. Nostos vienkārši. Tas maps. Redz, ka es ņemu ratā, tad viņš uzreiz tā kā paldu. Jā, ir, te tas glīč. Ka glaido to. Tas stopčiks vienkārši. Ja tā var. Nu, tagad, protams, man ir ātrāk nekā iepriekšējā saiz. Nu, es tūlītās iziešu, jā. Mans laiks 25. O, pits te padot. 8 kā iedev. Jā, skatītāji, ja tev patīk šis videoklips, kāpēc ego neuzspies laiku, kā arī abonē manu kanālu. Šeit ar mums bija HeroLV. Visiem līdz nākamajiem video.